senām tradīcijām, bet jaunām iespējām aicinu jūs mācīties Bebrenes profesionālajā vidusskolā. Bebrenes profesionālajā vidusskolā var apgūt veterināru medicīnu, ēdināšanas pakalpojumus, viesnīcu pakalpojumus, turismu pakalpojumus un kokstrādājumu izgatavošanu. Veterināru medicīnā mēs apgūstam visu sākot ar dzīvnieku anatomiju, beidzot ar parazītiem. Lai apgūtu veterināru medicīnu, pēc 9. Klases jāmācas 4 gadi, pēc 12. Klases 1,5 gada. Piedāvātās programmas ir iespēja saņemt stipendiju no 50 līdz 80 latu apmērā. Mākslinieckajā pašdarbībā, sporta aktivitātēs, zirgu pulciņā, dekupāžas pulciņā, floristikas nodarbībā, studentu pašpārvaldē. Brīvajā laikā uz sporta zāli var nākt spēlēt basketbolu, volejbolu vai kādu citu sporta veidu.
vēlāk.